Kārsavā un tās apkārtnē 10 dienu garumā varēja sastapt radošo filmēšanas komandu un vērot latgaliešu seriāla Fati otrā sezonas tapšanas gaitu. Filmēšanas grafiks bija ļoti intensīvs un ainas uzņemtas gan pilsētvidē, gan pierobežas laukos un arī kapos. Turpina Ausmas Prukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Klausumu lūdzu! Skaņ kamera? Skaņ kamera. 393, dublis 1. 10 piepildītas dienas, simtiem ainu un vairākas reizes pārfilmētu kadru. Tā var raksturot seriāla Fati otrā sezonas tapšanu. Seriāls līdz šim ir vienīgais, kur aktieri runā latgaliešu valodā, un pērn tas filmēts Dienvidlatgalē. Šogad izvēlēta reģiona ziemeļu puse – Kārsavas apkārtne. Mainījusies arī aktieru komanda un tehniskie darbinieki, galvenie varoņi gan tie paši – skolotāja Viteļsi Pīters ar sievu. Visi dūžuši vien atcerās Anjēti no pirmos raizes, kad jie bišķiņ pazogie vēru. Es domāju, nekas nav pazudz no to. Jie ir matusīs jaunā vēra zogiešanas pīdzējojumā. Radošajā komandā darbojas aptuveni 20 cilvēki, vietēji un no Rīgas, visi sava darba lietpratēji. Režisoram Edvardam Mikālam šis gan ir pirmais seriāls viņa vadībā. Ar izaicinājumiem sastopas arī jau pieredzīgušie aktieri. Itamās dīnās es domāju, ka jau es prasēšu honorāru lielāku, jo es piekšņi paliku par kaskadīri. Man vajadzēja lākt no 5 metru austuma dīķi. Tad man vajadzēja lākt caur lūgu, tad man izgrūda no gandrīz braucošas mašīnas. Paldies Dievam, nekas nav saplīsis, salūzis, neviens nav savainojies un tam līdzīgi. Tomēr mēs viens otru bišķiņ mēģinām pasargāt, pat ja daram arī, kā Māris teica, kaut kāds kaskadieru trikus. Ir pieredzējuši televīzijas, operātoru un gaismotāju komanda, kas ir strādājusi arī ārpus televīzijas projektos, un tas ļoti man palīdz. Šajā reizē seriālā būs iekļauti arī masu skati. Tie tapa Kārsavas kultūras namā, imitējot izlaiduma balles un diskotēkas ainas. Es strādāju neatliekumās palīdzības dienestā, un šī ir man kā avantūra, tā kā man patīk piedzīvojumi, kaut kas jauns izaicināt sevi. Atšķirībā no pirmās sezonas seriāla otrajā daļā latgaliešu dzīvesveids būs atainots ne tikai ar humoru, bet arī nopietnākā gaismā. Kaut kāds mikslīts starp mistēriju, ļoti, ļoti daudz komēdiju, komisko aktieru spēli un arī nedaudz varbūt romantisko un detektīvu. Kaut kas tās tur arī tādas līnijas un noskaņas parādās. Tā. Daudzi, nu, kā es saka, čīvļējuši, jā, čīvļējuši ir, nu, ir vierušīsi, saka, no sokuma drusiņi ir, nu, grūtāk saprast tos varbūt tās pirmās minūtes, tomēr ir jāiebrauc tajā valūdā, pēc tam jau vīglai skatās. Es domāju, te var skatīties no mozaļa līdz lielam. Nu, būs arī poras lamu vārdi, protams. Pavisam seriālam būs 4 sērijas un Latvijas televīzijā tas būs skatāms gada nogalē. Tāpat kinoteātros un kultūrvietās visā Latgalē to varēs redzēt vienotas filmas formātā. Kopējais seriāla budžets ir aptuveni 80 000 eiro. Ausmas Prukta Kozula, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.